Man ir Lidijas, ja? Man ir mazā kājiņa. Tad kurš jums izmērs? Čestīgi. Es principā daru visiem izmēriem. Ar baltajām būs bišķi vieglāk, jo tagad ir 1,5 grāds, tad varbūt tas sniegs nedaudz ķep, bet šeit viņš neķep. O, Ingrīdi ņem baltā. Tā, kas mums tev vēl paliek? Ar baltajām ir... Drīzāk grims tiekšā garā augumi, jeb smagāk. Visi no sāra atkarīgs, bet šīs korpus viņas ir... Cik tev ir kilogrāmi? No 90 kilogrāmiem skaitā. Nē, bet palīgi prasīt dāmai. Dāmām ir vidējās. Ar viņām ir vieglāk pārvietoties, jo viņas ir nedaudz mazākas un čaurākas. Kad... Nu, leja. Lai visas sejas redz. Nu, ja ne, nāciet. Nu, kā nācies? Tu mani bildi? Nē, es filmēju. Jā! Es domāju, ka mums Neviena nenokrīt. Neviena nenokrīt. Kas ir? Virši? Virši. Kā man virši te ir? Es viņu kaut kādā, man tikai viņu kaut kādā. Viņa ļoti. Viņa ir tāda. Tad, cik te mums spēka būs šito te? Aha. Te es starp daudziem puru ezeriem un akačiem. Un tas purs, augstais purs arī tāpēc, ka reāli arī purvā veidos. Te pat ir divi kupoli. Tad tā purva centrālā daļa, viņa ātrāk aug uz augšu. Jo tur augi saņem vairāk mitrumu, sūnas auga nedaudz ātrāk. Rezultātā gada laikā šeit jau ir pat 7 metri purva centrālā daļa, augstāk nekā malas. Un purs pieteikami liels, un mēs neredzēsim to kāpumu, bet ja mēs iet uz tādu mazāk augsto purta reizēm, tiešām redzēju, ka tas vēl visu laizēm aiziet uz augšu. Tā ir interesants vietas tādī purvā īpaši, kur tie abi kupoli tā kā satiekās un uz leju aiziet. Tā ļoti pārmetra vieta, kur ļoti grūti iziet cauri. Un te tātad 6 metri, kudru slāni sasniedz. Tas nozīmē arī to, ka purs ir veidojies 6000 gadus. Jo gadā izveidos 1 mm aptuveni kūdru slānis, vai nedaudz vairāk. Un apakšā ūdens, ja? Ūdens ir tātad viss cauri, kūdra ar viņu piesūkusies, bet apakšā jau izrīzāk smilšaini nogalumi. Jā. Un tas ir viens no jaunākiem puriem Latvijā. 6000 gadu tas nav nekas, daudzi puri jau par pirms 10 un vairāk tūkstošu gadu sākuši veidoties. Tādīs teritorijās, kur ledājs atkāpās ātrāk. Es teiksim, Latgalē viss ātrāk sāk veidoties. A, kur tīrēļ? Viņš tikai puru kaujas noļa. Tad kā to ūdu? Tu uzlāču pusku, ko tā katvienīgs lāču. Nu, nav, nav, nav. Viņa jau lēnāk, mums tikai paša virskārtība noļa. Bet tu tiešām trīs metrus dziļ ezeri uzreiz. Tāda ir aizsaukt kārtīgi, bet, ja piemēram, mēs varam apakšā, ja tev ir kaut soli, viņš tās lakais kārtīgi. Viņas lūņu slāpes izveidējās, un tās sūnas, protams, viņas trūd, pārstrādās, un tur arī metāns kodas. Bieži vien tā, ka no iebaks, jā, un metāns nāk ārā ar burbuļu. Viņu var savost. Tātad tādas, tāda ezeri neaizsaukt. Tādiem ezeriem ledus īsti neveidos, nu varbūt daži milimetri. Mēs esam baudījuši, pārbaudījuši. Iepriekšējā ziemā tur ir 20 centri tādā biezā ezerā. Malā var būt ļoti, ļoti plāstas ledus. Tāpēc arī vienmēr jādomā, kur var kāpt, kur nē. Vienkārši liels, liels kapustu muts. Bļed. Tagad lūdzu. Lielākā daļa varbūt pat kā istu, bet tu istu gar malām, reku tādā vietā, kur ir seklāk un kur sūnas tu visam klāt virspusē, arī? Tur jau viss rāpa. Pie pāri, jā? Ei, stop, pagad, nedrīkst. Tu mums ir vieglāk. Skapš? Pat ir, ka mēs ielūzīšu, tur redzēs, vai es... Vitiņa? Nē, es filmēju. Ko? Pa, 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 kā izstāsts? Jā, tā atstāju mēlā, nu, ja ir ievēlas, bet
Nē, lai mēs te varam izvākt. Lai vienāk izvilkt jā, no puru, jā. Labi, jāt labi, vienāk izvilkt no puru. Es jau žēl, tev nepabeigsi sarmītai bildei. Nē, taisīt uz šo tekstu. Jā, no, labi. Tad izmēģinās mans vārtūr. Kāpi, jākāp. Tu tagad trenāri kāp atceries, jā? Kāp iekšā, bet griezies uz lēdu, griezies tām iekšā. Nekāp atpakaļ, uzkāp virsū un pēc tam apgriezies un nāc atpakaļ. Kauna nav? Tālāk, nostāv. Super! Es slēpoju. Bet tur vajag paskaidrot, uz kā tur vajag... Tas ir purvā. Nu, ko es taču redzam, ka mēs purvā atrodamies. Bet tie, kas skatīsies... Nedziet, es pakratīšu ūdeni, nedziet. Ir vitiņa? Nedziet, redzēt. Cik ilgi? Lai redzētu, ka tas purvā. Var kratīt mazliet. Mazā. Es slēpoju, man īpaši ir slēpes. Jā. Nu? Super. Skatās. Vita. Vita. Tā. Tas ir tā pēdējā, ja? Nu, viņi redzēt, tur, tā ir vienkārši tā redzēt, kur viens izbrīd. Nu, sanās notīt. Jā. Palik malā, ja kas nav iespējams. Arī tu esi tās saliņas, kuras sāgrīm. Nu, viņi... Tāpat, nu, ir laiks ārā, nu, līdz krūtīm. Tāpat būs labši. Tas notiek ļoti ārā. Filmēsim bišķi. Tas viss ir zariem. Lido. Bērnēm jau ir tā ļoti spēcīgā viela, tad ir miziņā, kas viņām saglabā. Beidzam. Sākam purs veidos, tad šis veidos kā zemais purs. Tur ir Mitra ieplaka vai ezers bijis. Zemais purs un zemē purā augas visādi tur grīši. Tad jau arī pat orķidrīs varam tad. Pēc tam pārējais, kad parādās jau kādas sūnas. Jā, tas 100% pārējais. Tas dažas atceras var teikt. Ir vietās, ko par puru malā ir pārējais. Skaista ezers. Te viņš arī ir.
plaksnīti jātiena. O, kāda grupa nāk. Beidzam pagājiem. Tu viss ir. Svētītāji.